Nu, tad par saslimstību. 14 dienu kumulatīvā saslimstība. Nu, kā redzat, tā ir stabilizējusies. Tā ir stabilizējusies kaut kur ap 13 tūkstošiem 14 dienās, bet tas dot lielu skaitu, ko ievieto slimnīcā, un līdz ar to rada pieaugušu spriedzi veselības aizsardzības jomā konkrēti stacionāros. Nu, mirstība arī ir, diemžēl, stabilizējusies 14 dienu kumulatīvā apmēram 300. Redzat, tur tāds neliels kritums, bet nu, atkal mazliet cēlums, bet nu, apmēram tā var runāt. Nu, tas ir gana daudz. Atceramies, ka vidēji dienā apmēram mirst 80 cilvēku Latvijā. Ja izdalīsies tā 14, tad jūs redzat, ka tas būtiski ietekmē mirstību, un to rāda arī rekurīra mirstība Latvijā pa nedēļām, pa gadiem. Nu, jūs redzat, ja? Sarkanais ir ārkārtas situācijā, un kuriem ir mirušie, kuriem bija konstatēts Covid. Tas tieši nenozīmē, ka no Covida viņi mir, bet tā skaita arī no Covida. Bet redzat, tā ietekme ir liela jau šobrīd. Un viņa ir stabilizējusies pie liela cipara. Nu, tad cerēsim, ka pienāks brīdis, kad tas mazināsies. Kā izskatās Latvijas karte? Nu, kā redzat, vistumšākais ir ir Latgale. Nu, Kurzemē ir blakus Talsu novads. Nu, un par cik gan aktīva cilvēku komunikācija starp Talsiem un Ventspili pastāv. Līdz ar to Ventspilniekiem arī jāuzmanās. Nu, tiem pa administratīvām teritorijām tālāk uzliec. Jā. Nu, rekord arī ierāmēts ir Ventspils. Atceraties vēl, pirms nedēļas Ventspils bija apmēram uz pusi tuvāk tam lielākajiem daļiem. Tagad ir atkal mazinājies uz tiem kopējā fona. Nu, visvairāk tur ir, visvairāk ir pielietis klāt, lai... Nevarēs, jā? Ja? Visvairāk ir Aknīste, otrā vietā uz 100 tūkstošu iedzīvotēm, relatīvais tas. Lubāna, tad Engūra, nu un ceturtā Rēzekne. Nu un tad Preiļi no Jēkabpils, nu no Talsinieki ir arī, viņi ir kā 10 apmēram. Nu, ļoti daudz ir Daugavpils novads un Daugavpils. Arī vairāk nekā Ventspili ir no lielajām pilsētām Jelgava. Ir Rīga. Nu, tā kā jābūt uzmanīgiem. Nu, par saslimšanas gadījumu skaits uz miljonus iedzīvotājiem, kā mēs izskatāmies. Čehija pirmā vietā vēl aizien, otrā ASV, trešā ir Izraela. Tad Beļģija, Šveice, nu un Lietuva ielauzusies šai rādītājā starp līderiem. Tad Zviedrija, apvienotā Karaliste, Spānija, Francija, Itālija. Nu, Latvija izlīdzinājusies ar Turciju. Igauņiem, nu, turpat tikpat, cik Latvija fadeski. Nu, mēs esam apsteiguši Vāciju, Krieviju, nu, Baltkrieviju, zem mums ir. Nu, un redzat, Ķīna ir radikāli cita situācija. Kaut gan viņiem arī vairākas daudz miljonu pilsētu šobrīd ir uz karantīnu. Nu, mirušo skaits, kas droši vien ir izšķiroši svarīgs rādītājs uz miljonus iedzīvotājiem. Pirmā vietā Beļģija, otrā Itālija, tā Čehija, apvienotā Karaliste, ASV. Redzat, saslimstība un mirstība nav, neiet viens pret vienu pēc vietu reitinga. Nu tā. Nu, redzat, Lietuvai daudz. Un nu, Latvijai tuvu Vācijas rādītājiem. Nu, aiz Latvijas ir Izraela, Krievija, Igaunija,
Baltkrievija būtiski mazāk, nu un Ķīna, Ķīnā ir 130 reizes mazāk uz miljonu iedzīvotājiem nekā Latvijā. Nu, kosmosa attālums starp Beļģiju un Ķīnu. Tā, nu par vakcinēšanos. Par vakpapa to. Tad. Nu, veselības ministrija paziņojas, ka plāns ir vakcinēt 80% no Latvijas iedzīvotāju. Mums ir 1,9 miljoni, jeb apmēram 1,5 miljona. Nu, tad nav jau grūti salīdzināt, ja vakcinēt vajag 1,5 miljonu. Nu, un līdz 13. janvārim novakcinēti bija 11 tūkstoši. Tie 0,7%, tā kā līdz tam ciparam ir tālu. Kā tad notiek tā vakcinācija? Tā, to zaļo, man liekas, pirmā bija. Nē, labi, labi, to nākošo, jā. Tā. Nē, kumulatīvi nevajag man tālāk. Kā tad te izskatās? Nu, tāds pasarežģīts grafiks varbūt. Pamēģinu viņu pacelt vienu iedaļu tuvāk, ja tu vari. Nē. Jā, labi, tā lai paliek, Dievs ar viņu. Tad, nu, ko tas grafiks saka? Kreisā vertikālā ir gadi, dzeltenā ir vakcinācijas kabinetu skaits, ko izmanto. Reģistrēt viņu vairāk, bet ko izmanto. Nu, ot, ja izmanto 14, kā te bija, 14 kabinetus, un vakcinēto personu skaits dienā, kā bija līdz šim bija 672 vidēji dienā. Redzat apakšā cipars. 672, 14 vietās. Tad vakcinācijas plāna izpildīs 1,5 miljonu 15 gados. Pēc 15 gadiem. Nu, tas ir vērtējums tagadējās valdības darbam, jo valdībai nav svarīgāks uzdevums kā vakcinācija, neapšaubā. Nu, lūk. Nu, un savukārt to visu var izdarīt daudz ātrāk, bet lai novakcinētos gada laikā 1,5 miljonu, vajag, lai strādā visu laiku 168 kabineti, un dienā vakcinēt apmēram 8 tūkstoši. Savukārt, 7 gados, tad vajadzīgi 261 kabinets, un dienā jāvakcinē apmēram 12,5 tūkstoši. 12,5 tūkstoši. Tad, nu, līdz šim bija, nu, nepilni 700. Tā kā tas ir tāds kosmiskais attālums pēc tempiem. Nu, tā lieta izskatās. Protams, atkarīgs arī no vakcīnas tipa. Un atceramies, ka visi jāvakcinē divreiz no tās vakcīnas, kas Latvijā ir. Ja būs kaut kādas izmaiņas, tad tas, protams, būs vienkāršāk. Nu, šobrīd veselības ministrija paziņojas, Nacionālās veselības dienas tāda izskatās šī te vakcinācijas kabinetu izvietojums. Nu, varbūt, ja tā galīgi pavirši neskatās, tad jūs redzat, ka Vidzemē, redzat, tur ir tāds milzīgs zaļš plankums bez neviena kabineta. Tad tiem cilvēkiem visiem ir jābrauc. Jautājums ar ko, kādā veidā. Nu, arī citur ir lieli attālumi līdz vakcinācijas vietai. Nu, piemēram, no Kolkas līdz Ventspilī vai no Kolkas līdz Talsiem. Nu, liels attālums. Milzīgs. No Pāvilosta Liepāja, jā. Nu, arī liels. Nu, tas pārklājums ir acīmredzami nepietiekams, nepārdomāts līdz galam. Un tas tikai parāda, ka šis darbs ir tagad uzsākts un ir nokavēts. Gan ar vakcīnu iegādi, gan arī ar kabinetu izvietojumu. Nu, droši vien, kad ir pareizāk, kad
atbrauc pārvietojama iekārta, tādu var viegli nopirkt, attiecīgu transporta vienību, tādas ir nopērkamas, ja? Viņām jābūt arī paaugstinātas, lai viņi var braukt pārī sliktāku ceļu. To visu var izdarīt, bet nu, šobrīd Latvija pie tā vēl nav domājusi. Nu, tanku pārkārtot uz šādu procedūru nevar. Ja? Nu, droši vien, ka paies kāds pusgads un tad jau kaut ko sadarīs. Tad, kā notiek vakcinācija Baltijas valstīs, tie ir absolūtie cipari. Lietuvi ir acīm redzami vairāk, bet viņiem ir arī vairāk iedzīvotāju skaits. Latvija ir zem Igaunijas, kas ir zilais, bet Igaunijai mazāk iedzīvotāju nekā Latvijā, tāpēc pastīsimies, kā izskatās relatīvais rādītājs. Te ir, jā. Uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem, kā izskatās vakcinācija? Latvijā 600. Starp citu, ir vairāk nekā Krievija. Krievija diezgan aktīvi, ja viss pastīsties viņu ziņu dienestu, tad viņi tur to vien pusi raidījumu vēl vakcinācijai. Rodas iespējas, ka viņiem tur milzīgā tempā notiek, bet tas tā nav. Bet es gribētu tomēr, ka Latvijai vajadzēja būt starp līderiem. Nu, un līderis ir Izraela. Izraela ir novakcinējusies 40 reizes vairāk uz 100 tūkstošu iedzīvotājiem nekā Latvija. Arī apvienotā karaliste, kā redzat, 7 reizes vairāk. Ja. ASV būtiski vairāk, 5 reizes vairāk. Itālija vairāk būtiski, Spānija, Lietuva uz 100 tūkstošu iedzīvotājiem, Igaunija stipri priekšā, Vācija, Zviedrija. Arī Ķīna ar saviem 1,3 miljardiem ir priekšā. Čehija un tad Latvija. Nu, tā kā Latvijai šobrīd galīgi nav ar ko lepoties. Nu, un tas norāda valsts vadītāja rūpes par cilvēku veselību un dzīvību. Nu, tas ir nacionālās drošības jautājums. Un mēs redzam, ka nacionālās drošības jautājums pirmajā vietā ir kur? Pasaulē, Izrēlā. Viņi ir trenēti izdzīvot un dzīvot ļoti nelabvēlīgā ģeopolitiskā vidē un ļoti agresīvā vidē no kaimiņiem, tuvākiem un tālākiem. Un te viņi parāda, ka viņiem nacionālā drošība ir acīm redzami pirmā vietā. Diemžēl Latvijas vadītājiem Latvijas nacionālā drošība pirmā vietā ir tikai tad, ka runā. Bet, ka jāparāda darbos, tad mēs redzam, ka mēs esam atpalicēji. Protams, mēs varam teikt, ka Francija ir mazāk un arī Beļģija mazāk, bet mums jau jāsalīdzina labākiem, nevis sliktākiem. Mēs tikai esam labākie pasaulē, vai ne? Nu, tā izskatās. Ejam tālāk. Jā, tas ir arī viss. Nu, dosim arī katru nedēļu šādus te salīdzinošus datus. Savādāk lasu ziņās, ka būtiski palielinājies vakcinēto skaits. Nu, būtiski tad te mēs redzēsim. Tāpēc tu Izraēli ir novakcinējušies, tas bija kādas dienas atpakaļ, 20%, Latvijā 0,7% no tiem, kam vajag. Tā kā viņi drīz sasniegs šo te rādītāju. Nu, un, protams, ir pilnīgi nepareizi, ka tagad Latvija tur nemeklēja iespējas nopirkt vakcīnas apējot Eiropas Savienību. Kāda vēl pēc obligāti jāgaida, kamēr Briseles birokrātija izkasīsies. Izdzīvo tas, kas meklē papildus risinājumus, nevis tas, kas gaida, ka kāds viņam kaut ko atnesīs. Uz zelta paplāca. Kā izskatās mūsu slimnīca? Nu, pirmkārt, jau šobrīd neatbildēts jautājums ir par Britu un vēl kādiem citiem COVID-19 vīrusa paveidiem. Mutācija būs aktīvāks, mazāk aktīvs, to jau dzīve rādīs. Svarīgi, lai tās vakcīnas, ko tagad
sākuši potēt, lai viņas būtu aizsargāti arī no šiem te mutācijām, cita veida. Nu, lūk, nu, protams, 13. Janvārī bija Latvijā stacionāros rekords ievietoto 179. Nu, ja tādi rekordi turpinās, tad ir vakars uz ezera. Vai pareizāk, Latvijā ir vakars. Nu, faktiski, ja tik strauji pieaug tā stacionēto skaits, tad, piemēram, Ventspils slimnīcā vajadzīgs papildus 10 reanimācijas gults smagiem pacientiem. 10 papildus. Tas jau ņemot vērā tas, kas tagad ir. Tas, kas tagad ir, jā. 6 tagad ir, jā. Vajadzīgs vēl 10. Tā. Nu, faktiski tās jaudas jau bija jārada valdībai. Tam bija vesels gads. Tālāk. Jūs teicāt, ka nu, instrumentālis jau paši no sevis neko nedod. Ko dūs tās 10 gultas, ja vajadzēs arī attiecīgi tikpat mediķus? Nu jā, bet nu, tagad mediķi tiek potēti. Ja? Un, nu, es ceru, ka mediķi izglītot un viņi saprot, ka bērni slimo ar masalām. Bet tā kā slimoja, kad es biju tāds mazs puika, un kā slimo tagad pēc potes, un visas pārējās bērnu slimības tā saņem potis. Un tā vakcinācija jau tā ir tāda elementāra lieta. Es brīnos, ja tur Daugavpils slimnīcā 10% no dakteriem ir tikai mieru, nu, tādu draudu jau veselībai tur nepastāv tomēr. Vēl jautājums par vakcinācijām. Es pabeigšu par to jautājumu, ja tādām 10 gultām. Tad zinat, ka no Ventspils slimnīcā vien brīdi bija slimi 40, med darbinieki 40. Šobrīd vēl nav atgriežušies darba ierindā 22 pozitīvi, kod 19. Tā kā uz pusi mazāk. Nu, Latvijā kopā ir 1100 mediķi. 1100. Nu, Daugavpils viss sliktāk izskatās. Viņi gan ir reiz divas lielāk nekā Ventspils, bet nu, viņiem ir 107. Jā, kāds bija jautājums? Leķis žurnālisti iesūties jautājumu. Ko pašvaldība ir gatava darīt, lai veicinātu vakcināciju pret COVID-19 tempus, piemēram, apziņot, izglītot iedzīvotājus? Un vai pašvaldība arī palīdzēs nokļūt uz vakcinācijas kabinetiem? Un otrs jautājums, vai plānojat pa vienam, arī soci? Pa vienam. Pa vienam. Jā, pa vienam. Vēl vienreiz pirmo jautājumu nestiet. Leķis žurnālists iesūtījusi jautājumu. Ko pašvaldība ir gatava darīt, lai veicinātu vakcināciju pret COVID-19 tempus? Piemēram, apziņot, izglītot iedzīvotājus. Vai arī nogādāt cilvēkus uz vakcinācijas kabinetiem, kur ir tas pieciet? Jā. Nu, šobrīd Ventspils pilsētas domas rīcībā no veselības ministrijas vai no veselības tur dienesta vai no Kariņa vai no kā tur nebūtu, citiem vārdiem no valdības, nekāda informācija par vakcināciju mums nav. Nekāda. Tad tā. Tas ir pirmkārt. Līdz ar to, līdz šim brīdim valdība neuzskata par vajadzību kaut mazākā mērā sadarboties ar Ventspils pilsētas domi vakcinācijas jautājumā. Tas ir pirmkārt. Otrkārt. Ventspils pilsētas domas rīcībā nav vakcīnas. Nav vakcīnas. Ventspils pilsētas doma neveido vakcinācijas politiku. Tas ir kuriem pirmiem, kuriem otriem, kuriem trešiem. Ventspils pilsētas domai nav ne mediķu, nav speciālas tur augstuma iekārtas, lai glabātu to mīnus 70 un zemāk to vakcīnu. Bet ar šo lietu nodarbojas Ventspils Zemļukurzemes reģionālā slimnīca, kur kontrola pakete ir Ventspils pilsētas domei. Un to gan mēs zinām, ko Zemļukurzemes reģionālā slimnīca dara, lai nodrošinātu to vakcīnu skaita realizāciju, citiem vārdiem iepotēšanu, medicīnas darbiniekiem. Un tas viss noritējas organizēt un raiti proporcionāli tām vakcīnām, kādas ir iedotas. Es esmu lūdzis slimnīcas vadību, ka
ja kaut kur kaut kā Latvijā neorganizatorisku problēmu, jeb arī kā vienkārši negrib kā Daugavpils, tad mēs būtu gatavi tās vakcīnas savākt uz Ventspili, un slimnīca būtu gatava viņas arī novakcinēt. Un nav jārada pašvaldībai kaut kāda paralēla struktūra. Ir mums slimnīca, ir poliklinika, kas ir pašvaldības divas kapitāla sabiedrības. Problēma nav norganizēt vakcināšanu. Problēma ir vakcīnas. Ja? Un jautājums, kas ar to nodarbojas. Līdz šim funkciju nekādu Ventspils pilsētas domē šajā jautājumā nav. Kas attiecas uz kādu pārvadāšanu, tad jūs zinat, ka vispār jau mašīnā drīz braukt vienas ģimenes locekļi. Un tur jābūt ļoti uzmanīgi, lai tādā veidā nepārdomāti šo darbu organizēt, lai taisnu otrā, lai neizplata COVID-19. Un nav problēma nokļūt uz vakcināšanas vietu Ventspilī. Tā nav problēma. Tā ir rīdzinieki iedomāta problēma. Ja? Bet Ventspilī. Bet ja cilvēks dzīvo Kuldīgā, nu, tad viņam ir problēma. Nu, protams, ka tas ir jādomā, kā valsts to iedomājas, jānodrošina, lai cilvēki neslimst pārvietojot. Bet es domāju, ka tagad taisīt milzīgu cilvēku masu kustību no dzīves vietas uz vakcinācijas vietu, tas ir nepareizi. Tas ir nepareizi. Nu, pat padomju laikā bija, nu, visur jau nebija veikali. Nu, ir tie pārvietojamie veikali, apbrauc, nopērk. Maize, tur piens un tā tālāk. Nu, kas tur, ko tur Covid? Tikai jāprīko speciāli, vai tas ir autobus, izņemat ārā sēdekļus, aprīkojot, vajadzīgs ir španungs, ja? Nu, no akiņa. Nu, bet nu, to visu var izdarīt, tikai nu, jau var lidot kosmosā, kāda problēma to izdarīt. Bet nu, jāzina, kas ar to nodarbosies. Nevaram mēs tagad paralēli veidot kaut kādu savu veselības aizsardzības sistēmu, jo mums nav šajā jautājumā nekādu tiesību. Jā, likums mums to absolūti neparedz, un mēs te varam savārīt dziepes, maisoties tur, kur mums nav jāmaisās. Bet slimnīca mūsu un poliklinika, slimnīca jau to dara un darīs, un visu laiku pielāgo savu darbu jaunai situācijai. Jāsaka, pielāgo apsteidzoši, tik, cik tas atkarīgs no slimnīcas. Bet, protams, Ja par jaunu reanimācijas gultu iekārtošanu valdība lem tikai decembra beigās naudu dot, nu, tas nozīmē, ka valdība uzskata, ka ātrāk tas jautājums nebija jārisina. Nu, tad ir iepirkumi, viss. Nu, tā. Nu, ir noslēgts līgums, starp citu, šajā sakarā ar trīspusējs ar slimnīca mūsu, Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīca un SIA Diamet, par automatizētu modulāro iekārtu SARS-CoV-2 piegādi reģionālajai slimnīcai apmēram mēnešu laikā mūsu slimnīcai. Tā ir tā iekārta, ko es jau teicu, ka nosaka testu uz COVID-19 45 minūšu laika. Kāpēc viņa nav, nu tā ir balsts budžeta līdzīgi. Kāpēc viņu nevarēja nopirkt jūlijā, es nezinu. Kāpēc ar tādu nobīdi, ka tad, kad ir pīķis? To es nezinu un nevaru komentēt. Katrā gadījumā, pēc manām domām, tas ir totāla bezatbildība. Bet, nu, atkal no otras puses, nu, labāk vēl nekā nekad. Jūs zināt, viens krīt no 9. stāva, lido garām 5. stāvu, un jau tā, kā tev iet? Viņš saka, pagaidām iet labi. Nu, ko es jums varu pateikt? Pagaidām iet labi. Par vakcīnu vēl viens jautājums. Jā. Iedzīvotāji ir sašutuši par Kariņa izteikumu, par to, ka vakcināt varēs arī, viņaprāt, vajadzēt arī vetārstiem un zobārs piesaistīt vetārstus vakcinācijas procesā. Kā viņš šķiet, ja ir vajadzīgs šīs te iekārts, tas augstuma iekārts, tad tas jau ir primārais, ne jau tas, kas tur sprīcē. Nē, nu, redzat, jautājums ir komplekss. Pirmkārt, vajag, lai būtu vakcīnas. Vakcīnu nav, līdz ar to jāgatavojas tam, kad vakcīnas būs. Tad jautājums, cik vietās, kā loģistiku veidot. Tāda plāna nav. Uzliec to grafiku, to sarežģīto grafiku. Redzat,
Nē, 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 nē. Vēl. Ot šito. Jā. Jūs redzat, jā? Lai novakcinēto... Nē. Jā. Lai novakcinētos kaut kādu 7-8 mēnešu laikā, vajadzīgas 261 kabinets. Nu 261 un tagad bija 14, 36 esot gatavi. Nu, līdz tam ir ļoti daudz. Jā, tur vajadzīgs ir personāls. Nekas jau sarežģīts tur nav. Tur vajadzīga infrastruktūra. Tur vajadzīga loģistika atved, novieto, attaisa, iespricē. Tad otrreiz pēc tam tas viss jādara. Ja otrreiz jāzina tie cilvēkiem, jābūt ar viņiem komunikācija, lai viņi otrreiz atnāk noteiktā termiņā. Nu, lūk, ja tur ir vajadzīgi īpaši ledusskapji, nu, tad viņi ir jānopērk. Es nedomāju, ka tādi ledusskapji 70 mīnus 70 ir tā mētājs pa uz ielas nopērkami vai veikalās. Un citu ledusskapju tagad nevar nopirkt, ja? Jūs zināt. Nu, lūk, tā kā tas viss ir komplekss jautājums, un viņš ir attiecīgi komplekss jāuzliek uz papīru. Nu, tas arī attiec kāda loma tur pašvaldībā. Nu, tad tā ir plānā kaut kas tur jāparedzi. Nu, un tu, protams, vienmēr būs kaut kāda nauda vajadzīga, ja? Nu tā. Bet tas, ka vetārs to darīt, tur nav problēmas? Es neredzu tur problēmas, nē. Nu, viņš jau mediķis vien ir, un tur jau vajadzīgs iešpricēt. Nu, es domāju, ka es iziešu kursu, es varu iešpricēt. Bet vai jūs zināsiet, kāds ir tas cilvēks, jo viņam taču reakcijas ir dažādas cilvēki? Nu, tur pēc tam jānovēro viņš, ja? Jānovēro. Tur ir katrai tai vakcīna ir kaut kāda ierobežojuma. Nu, piemēram, tā, kas tagad ir Latvijā, viņi ir laikam no 16 gadiem. Kāpēc no 16? Tāpēc, ka jaunākai vecuma grupā jūs viņi nav izmēģināti. Tas nenozīmē, ka nedrīkst, bet vienkārši viņi nav izmēģināti. Nu, viss, tāpēc ir tāds ierobežojums. Jā, lai ātrāk tiktu un tā līdz 16 mazāk riskanta grupa tādā ziņā, kad mazāk saslimst un arī vieglākā formā. Tā. Nu, tad izglītības iestādes. Izglītības iestādēs saslimstība nav liela. No visām skolām bērndārziem audzēkņi ir 5 slimie COVID-19. No tiem 2 skolā un 3 bērndārzos. Nu, mums arī darbā ir vienai mūsu kolēģei mazais saslima un viņa no mazā saslima. Tā. Nu, mēs izanalizējām, faktiski, tā komunikācija, viņa viss, nu, ievēroja to attālums. Tad no pedagogiem, pedagogi vairāk, 12 pedagogi skolās un bērndārzos, no tiem kopā 4 skolās. Nu, un 4 tehniskie darbinieki, tā skaitā viens skolā. Tā kā kopā 21 ar bērni, pedagogu un audzēkņi, kas nevar uzskatīt, ka tas būtu liels skaits. Nu, tā. Nu, attiecīgi, tas kontaktpersonu skaits, protams, ir lielāks.